Ja, ja, Jack, ko je še dan? Ciao. Ko je tudi dan? Ne znam, kako je dan? Wow, oh, kde dao zelenč? Damn, what the fuck, tu grejfrut, ten da je tiši, kako kada se znam. Mes šogen, esam jūs necesat, mēs paši necam, mēs esam Alvas darbnīcā teika. Viņi ir izdomājuši uzņemt mūsu. Ko mēs darīsim? Mūsu aliņu. Mēs brūvēsim mūsu aliņu. Nu mēs, tas ir tagad, nu ļoti mēs, mēs izsakamies, ka mēs cipējām, bet nu. Viņi plēlām palīdzēs mums izgatavot mūsu alu pēc mūsu receptes. Pēc mūsu receptes, jā. Nedaudz uzlabotas. Jā, ejam pasīkties, kas tur notiek. Sveiki, sveiki! Ej, kur ir šie eksperimenti cilvēki, kuri pieņēma mūsu. Jā. Es domāju, mums sadarboties, kas mums šodien plānā ir. Plānā mums ir maģiskā rektaplus recepti, kas ir tāpusi pēc cik? 3-4 vārīm? 3, jā. Diezgan riskanti alus pasaulē, bet nu... Jā, bet nu sajies, domāju. Tā kā tā arī niekšā. Šeit maģija notiek, jā. Rētieši palaišanas punkts, kur mēs vārīsim rektaplus aliņu pēc... Mūsu recepti ir tas tāpēc. Recepts, jā. Tā ir slepena, jā. Teiks izpildījumā, jā, tā kā... Šis izsēt drusku labāk kā mūsu tas setups. Nu, tā kā drusciņi iet. Jūs vēl paspējat uz mazās vāru sistēmu uzvārīt relatīvi. Rīt jau mums būs pievedums, kā saka. Rīt tieši? Rīt tieši, jā. Nice, nokavēju. Nu, mēs nokavēju pasteidzējums. Pārgriezt to krānu, labi, es to pats izdarīšu. Es to cilvēku, man būs jākārt augšāt. Kas ir nu pēc receptes, kas mums tur vajadzīs, jā. Tur bija daudz litri, jā. Tagad mums ir noteikti kāds brīdis, pagaidīt. Un tad ir šis tas slavenais Simpson malta iesals. Un vēl slavenāks kristāla malts, lai būtu atbilstoši jūsu fundamentālajai receptei. Jā. Un tad jau, tad, kad būs tas ieivosies, tas būs kaut kādas funda, kad griezīsies, maisīsies. Un tad mēs tas sāksim lēnām pārcināt šajā katlā, un tad tas tāds process īstenā diezgan tāds tādiem posliem, diezgan lielā. To nedrīkst sasteikt. Šeit jūs redzat temperatūru, cik ir šeit iekšā, un tad mums ir jāiegūst pārlī, jo katlā te ir kaut kāds zuduma produkts, jo te nav izolācijas, līdz ar to mēs augstāk to temperatūru sākotnēji tā kā paceļam, lai piebarot iesalu un nokristos 66. Kāds jūs domas ar mūsu recepti? Godīgi. Es saprotu, ka viņš ir parasts un vienkārši. Klasisks iesārcē brūvētāja alus recepta, ar ko sākt, daudz ko sačikarēt tur nevar, jā. Viss temperatūras mājas apstākļos sanāk garšīgs darams alus, jā. Jūs video man bija pasēdījums, ka jums tik lats fermenters. Nu, tā kā, ja jums būtu reāli, nu, ja jūs tā kā, es redzu, kā jūs visu darat, ja jums būtu, nezinu, tieši tā kā klasiski raudzē spainī, noteikti jums tur vispār viss būtu saskāvis. Dīvainā kārtā tas fermenters bija, nu, tās pārāk labs priekš pirmā reizē. Pārāk labs. Tāda iesākt, nevis kāds tas bija, vai nervus ar tādu katlus, vai tādu fermentu, galvenais tīrs un viss, bet nu, kad būs tāds tik atvancētu uzreiz tur. Sveikami kompliments mums. Jā, paldies, Dainē. Čūnu pateikt, bet... Tu vari iebērt šito varbūt? Paldies. Tā viss. Šeit to pleciņu, šeit tās bērš. Pleciņa, jā. Nepamēt garam. Pielēties, lai baigāk uteknām uzreiz tur iekšā, jā. Atbildīgs process, vecīt, nesačakarē visu. Ja nedod no skriet, tad... Kā jums sanāk, Daini? Labi, jā? Tas jau labi. Ideāli. Pirmais sanāc. Wow. Es varu paņemt maisu. Thank you. Par jūs arī? Jop. Jā. You did it. Nu, nofailo, iedomājies. Tu gaidīsi, ka nofailo. Pagaid, vēlreiz jau, bet... Jā, bet nu tā kā. Viss ir iespējas. So far, so good. Gatavs? Jop. Tur ir vietnā, Šitajos paisos mēs atkal, kad īstas noticināsim malu, te mēs ujāksim ārā drabiņus un liksim maisos atpakaļ. Tas ir tāds lielākais vērtības. Tas stāvējas darbiņš atpakaļ. Stabil. Visi rekord mokurīgi, lai strādā. Tagad tu to darīsi? Es tev tā grūdīju. Pirmais bija jāiesāt. Pirmais rūvējums. Rūvējums ar jauku pa mokurīgi. Nē, nu, ka viss sanāks, tad jā, tad visām lāpstām. Tā ir mums. Nē, nā.
Pēc smagi padarīt darbu mēs tagad atpūšamies. Jā, stundu pauzīti, ko mēs gaidām, ko mums tur viss ieievojas un viss notiek. Pagaidām viss tas ir tikai nezinu. Viņi jūs varēsiet atzirties, šoreiz jūs varēsiet. Es vēl projām neticu, ka tas notiek, bet tas notiek. Es šokā arī drusku. Un es esmu rītīgi priecīgs, Ains arī priecīgs. Viņam grūtāk izrādīt emocijas un jūtas ir, bet viņš arī rītīgi priecīgs. Zinu, bet šoreiz arī... Čipa cietējuši čalus man. Tagad būtu jābūt priecīgiem arī visiem, kas skatās. Tāpēc, ka šoreiz viņi actually varēs pagaršot. Pagaršot viņi tikai skatījās, bet šo tā kā... Bet par to pagaidām augšu. Nu, mēs neko daudz nestāstīsim, jo, bet tā kā... Nu, beigās video plauc ir līdz video beigām, tur būs varbūt kaut kāds info. Varbūt. Varbūt, nē, bet nu jā. Nu, Daini, nu, visu vārdu ārā, nu. Tik daudz ņemas nāvi. Jā. Viņš šo projām naisās. Dēm, pat putriņas normāls. Neapgāz neko, Daini, uzmanīgi, jā? Neapgāz neko, jā. Tu pieturi. Dēm, svaigais. Kaut kā arī tā kā nogos testmiņu 5, bet taisnāk. Apmēram jās to pusi. Šitais ir kaut kāds no tiem, kas ir bārā vai šis? Teiks gaismu. Ā, jā, ok. Klasiskais. Kamēr filmē, man ir jautājums. No. Kad jums iegašojas alus? Man ir vienkārši laikam atbildi. Es īstenībā vispār nelietoju alkoholu līdz brīdim, kad iestājos studentu korporācijā. Tur tā kā, teiksim, viens no draudzības dzērieniem, protams, ir alus. Un tādā veidā es sākumā pirmā doma bija, kad iedzēju mums to tērvetu, bija es iedzēju vienkārši, ak, Dievs, ko trūkt kaut kādu sūpu. Vispār. Kur cilvēks saskatīšanās? Jā, un tad, protams, tas viss tā kā iegaršās, bet visu laiku traucēja, ka viņš tāds spēj kāzās. Man nekad nav patis, nu, kad tu pēc tam, kad tu iedzer arī kaut kādu trešo alu vai ceturo, nu, vienkārši tā kā baloni. Pats ir esi tāds baloni, bet, nu, vēl vairāk baloni jāpārvietojas. Un tā nenormāla gāze man vienmēr ļoti traucēja. Un tad, kad sākām pašu brūvēt, vienmēr patīk, ka tu vari sakārzēt tik, cik tev patīk, un viņš, ka tāds, nu, ka tu vari iedzert normāli un aiz tādu uz laiku piepūties kaut kāds. Tas tā, un tad... Tad jā, korporācijas sākās šis te viss. Ko jau laiki? Jā, ko jau laiki. Tā ir studija gada bija tie noteikti. Sākās aliņš parastais, jā, jo lētāks jau labāk. Tāda īsta alus baudīšana īstenībā bija, kad aizbraucu un mērbrūvātais salatojumu tā nejauši. Uzzināju vispār, ka tā pasaule ir daudz plašāka un gals varbūt var garšot dažādās garšās, stilos, krāsās, konsistencēs. Un jā, tas pilnīgi cita apvārsta pavēr par to. Tad arī tā lieta aizgāja tā, nevis tikai, kad kaut ko savādāk garšot, bet arī gaišu to uztaisīt tādu arī, jā, tā kā. Un kā tev, puis, iegašojas aliņš? 13 gados pirmo Mūsu piekdienas, piemēram, alus piekdienas teikai vienkārši, vai teikas gaisma, kas ir arī mūsu lāgaris, tas ir vienkārši viegli dzerams un uzreiz ir tā, ka nu, tu viņu var dzert jebkādu 12 gāliņas. Rīt pusdienās un vakarā. Tāpēc vienmēr par piekdienu mums tas originālais teiciens, jo no pirmām dienām, kad mēs te izveidojam, ir piekdienas ir dzeršanai ar draugiem piekdienas vakarā un arī sestdienas rītam. Bet par bēļu klaidonu, kas ir mums tāds bēļu klaidons arī tāds, nu, kad dzerot bēļu klaidonu, tu var nokļūt tur, kur nekad neesi nokļūt. Es jau nesen vienā tādā pasākumā, kur es sajaucu alu un paņēmu līdz, nevis teikas gaidu par piekdienu, bet paņēmu nedīšanu bēļu kegu ar bēļu klaidonu, tur bija, nu, tad principā, tas divām klaidonu, tur viss tāds sajūt, ka bēļu klaidonas darbojās. Tā bija labākā balīta, kāda ir bijusi. Tā arī bija, apsēdās un pakas. Aizklaidoju, protams. Jā, labs. Ko iemoca? Jā. Es vēlēmēs. Te man liekas tevi ielai arī, tu tur ieskatīju. Jā. Vai tu vēlreiz? Tas bija trīvai par tā mūsu aliņa, bet tu saliņš mums. Šitais vēl nav, bet man būs. Bet šis ir labs. Jā. Kaut kas te? Jā, nu var apskatīties, kas tev te. Skaisti. Pirmais, jā. Tās izskatās, labi. Nē, šeit viņš sākas. Pagaršot, pats, kas tev tur sanāks. Viņš salks noteikti, var ielēt gāzē, pagaršot. Ejam eksperimentēt. Nē, pareizā šeit, pareizā. Nu, nē, krāsiņa īstās labi. Vēl silts, jo cik viņi bija tas 60 grādi. Tā kā, kādā vīna degustācijā trakajā. Sādīgi ir vairs pagaršot. Gan jau. Good soup, vecīt. Viņš ir tik nice salts, tikai teiņi. Nē, nu mums varēja jūs to garšiņu. To garšiņu mums varēja jūs, bet tu nebija šitā vispār. Mēs bijām pagaršoju mūsē, jo tad bija tas. Jā, bet šeit tā kā var jūs to atšķirību uzreiz. Cukurgailīt, ne? Jā, atceries, kad mēs taisījām savai, jo es teicu, ka viņam prasās tā pilnā garša. Jā, šeit ir viņa. Rekrūt. Jā, te ir tas, ko mēs gribējām. Kur ir meži poga? Tās divas melnās.
Apsveicu, ka viņš ir daltonīts. Tu šo tās? Jā. Aiziet. Kas ir tas, jā? Šitā, ok. Skaties gaišu. Kā tu nāc, saki, tu cipars rādi? Kailas sievietes. Tas kā metodi vienkārši ir blīvu mērītājs, jā. Bet, nu, tad, protams, ir daudz ilgās laiks, tad ir jānodzisē tā misa uz 20 grādu temperatūrē. Moši, ka redzēs, pamēģināt. Tas ir tikai tad, kad nav nespredzīs, bet nespredzīs. Bet, nu, jā, idejas. Ok. Jo dažreiz ir varbūt tie labāk izdarīt tā, ka tu nepalaik tik zem to blīvumu, tad paņem, piemēram, atstājies pie 1025, piemēram, un vienkārši pielēj ūdeni klāt, jo tad tu zini, ka tev nebūtu nekāda tanīna, un tev būs tīra garša. Tad... Kas ir tanīna? Tanīna, piemēram, nu, kaut vai vīnam sarkanam, tā rūka, tā sīvuma, kas ir neatstāt. Tanīna iedod tādu rūku, piemēram, mozolis dod tanīnu. Teiksim, citi iztur mutās, mēs ieliekam tos satmos ozolu čipus, iekšā ir ozolu sasmalcināto koksni, kur ir apstrādāti un arī iegūstam daudz ārkārt to garšu un smaržu un vispārējā. Tie čips ir ēdam arī? Es jādams bija tikai laba reprezentācija viņa intelekta līmenī. Man tīpā, aptuveni. Man tas laikam dēmēs sešu. Patīk tas galplāts rītīgi lāzgīt. Man patīk, ka komentāru saks, ka tīpā nedrīkst. Nedurīt tā. Jā, ka nevajag Patiesi ir tā, ka alas taisīšana baigi nogurdošs process, bet gaisa gribas vienmēr kairvai, ne? Siera džeks. Tas mans intimais grīdzis uz sieru, otru fagure. Samierinies, tas YouTube stāk. Tā ir, man netīra sveiz. Tā ir, mēs jau rekuri ir pilns. O, te ir pilns, jā. Te daļa novārīsies nos. Un daļa pēc tam vajadzēs pašās beigās piekoriģēt, tad būs uz receptē ar ūdeni. Un tad būs galvenais fiziskais darbs, rakt ar lāpstu. Aha! Nē, veci, tu raksti. Tu esi spēcīgākais mums. Jo. Nu tā, te ir šā, piemēram, 94 jāsāk uzmanīties, jo tāpēc, kad uzmet pirmo burbulu, okay. Vai arī, tā, ka tas pirmais burbulis aizvien... Pāri malam? Aizskrien kaut kur tur, kur vajag. Mums teica nebās kameras, jā, ieblašu tās reizes speciāli. Mūsu atbildīgais svērējs. Sasvērsim divās glāzēs. Tas viss ir augsts? Nē, tie ir apiņi. Jā, okay. Šitas mums bija tur pēc receptes. To es pateikšu. Neko ir rakstītis, maloji. Šeit ir Easken Goldings, ko jūs varat iesvērt arī. Nē, tad parasti ir, parasti, nu, teiksim, pēc receptes. Nu, tā ir tur vēl. 5. Jā, tikai gaismu būtu iedarnēt un it. Sorry. Ir? 60? Jā, 60. Tieši 60. Ir. Slāma. Ziet. Vai kurš smažot jāpiņu? Smažot jāpiņu. Es to piedaru sirdšķidē, īstenībā nekā nesmažoju. Jā, jā. Rūktu man pavisam un izšķidē. Te ir juvelēra darbs. 53. Neiz 5. Neiz 7. 100. Sotaks! Nice! Bingo! Cik ir grādi kūl? Grādi? Ir 94. Ir 94 grādi, kas? To, lai mēs patiesīsim. Es esmu tāpēc atpazīstam, es kaut kā no mūsu virtuves. Tā viņi arī sāk. Jā. Tā krāsnī es esmu atpazīstam. Kofija? Jā. Ka mājās ēdienā var noņemt, tad to parasti neesi baigi nedar. Nu tas tā, lai ir ko darīt. Jā. Nu jā. Rīgā, darbs dara darītāji. Tas vēl ir augsts, bro. Šī ir augsts, jā. Nu, būs labi, jā, un tā ir šeit, un tad vēl tā, jā. Jā, mēs tā ir tagad vēl brīdzi, turēs viss. Jā. Mēs esmu savādāk ceļ, bet nu šis jau dikti skaisti, jā. Kā ir tu būtu tēlas? Es vienkārši izceļu viņu uz pusē. Nu, izceļu tikai nedaudz un sagāšu. Un es vienkārši, es nevaru, nezinu, vizuāli. Jā, jā, jā. Un tādēļ tā, ka šitiem arī tas pats. Kad cits dar šādi. Tas teicams krieviskais sīlē jēst, jo mani gan. Un paņem vienkārši un paņem ar lāpstu un vienkārši izdrošu. Tā, kas tev ir strepē no augšas, jā? Es kaut kāds muļķīgs. Tur ir mani varīgākais darbs. Dai, mēs tev ticam, tu vari. Svinīgais brīdis ar apiņu piešaut. Jā, davai, apiņi nāk klāt. Tad viens bar, viens maisi. Jā. Cik interesi ir jāmaisi? Nu, viegli apiņu, nē, nevis dzird, bet tā vienkārši apmaisi. Tie ir rūktumi, jā, pamatu bāzi. Paldies, svinīgais brīdis. Jā, esi. Aplaus. Tad aplaudē. O, nu galda sanāca. Kas? Es jokoju. Dain, be gentle. Nenoķi. Liet vienkārši uz zemes, cidā. Nu, liet. Tu šeit viņš garā, ne? Tu neuzticies viņam? Man par rokām pusa? Jau.
Galvenais nepārkaut maisos, jo pēc tam tas arī jāpacēja. Nākamā būs tā. Mēs jau otrā jālaikot. Jā, labāk, jā. Tur vēl maisos. Šo tāda šaurāk tā atverīta. Jā, nav tāda dzīves pieredze bijusi. Ingas to paprātīs. Nu jā. Saplēs. Izārdīja. Mums jau bija kaut kāds zemnieks, kur ņemtu visādiem lopiņiem vienu brīdi, bet nu, tā bija tā kā... Mums tagad jūs varat apvienot biznesu, tā kā tur blakus, kur vistas audzēt, jums tā kā barība ir, ģipa paliek tikai... Tas krājina tāds būrs, brīvs, ielas chicken, vai kaut kas... Nu, jā, jā, ģipa kaut arī eko, ģipa visi šie friendly, un tu tiet vēl pēdējā. Jā, blakus grillējās. Labs biznesa modelis. Tagad vēl ģipa? Nu jā, varbūt tu šitā varētu bišķi iekasīt. Tā ies tie pašā gadā, tur jau nav tik daudz es kaut. 200 jau nekas daudz nav, to mēs vienkārši arī vēl izmēr nebūs. Ok. Mūsu izmazgātās lietiņas izbrauc projām. Es gribētu gribēt par greifrūtu aliņu pie viņiem bārā, tad jūs zināt, ka viņi neteica no kādas f***ņas no ekstrakta, viņi teica no actual greifrūtiem, tā kā no īstiem augļiem. Tas pats ir ar ķiršiem, tā kā it's all natural, viss ir tā kā dabisks, naturāls. Nav nekādi sīri bija, nav nekādas fake lietas. Te ir ķirši. Tur tā, ka jau ķiršiem, te ir fucking greifrūti, iedomēties. Tā kā jums obligāti jānāk. No procesa pusē kāda sajūta? Ļoti labi. Tātad mums ir vēl 20 minūtes un pēc 10 minūtēm mēs veikam elektrokardiogrammu kaut. Tāpēc tā vēl pēc 5 mēs veikam tās 3 tabletes. Jā, kas ir proteīnas atdalījis kaut kāds. Protofloks, kas uzlabo prostatu arī. Tikai mūsu auņam. Jā. Tā kā obligāti pēciet auņu, kas uzlabo prostatu. Abizēcina. Abizēcina, jā. Es vairs neuzsvanēju, bet ko tikko izdarīju? Ko tu tikko izdarīju? Elektrokardiogrammu. Jā, iekšā, jā. Es nezinu, vēl es aizmirsu, bet... Redzēt, tu biji pārāk no ekstāzes. Jā, jā, ekstāzes. Es nebiju uzdevuma augstumos. Wow! Darīju atbildīgo darbu atkal. Ir tā, ja es to izdarīšu neatbildīgi. Viņš jau čisti vajadzēja Dainim darīt, tā kā no stabilu. Tu zini, kas būtu? Nu, nu, kas tad būtu? Viss aizvēr garām. Nu, jā, tas ir izskrīt, bet šis saku, šis atbildīgs ir darbs. Nu, tagad ir, jā. Pielas kārtīgi. Cik stipri vajag, un tā kā rītīgi? Tā, stingri. Bez pārspildēm, tad nav jāatkrīvies tā, ka zotas sapratu. Nu, es domāju, jūs viņi atkrīvēsiet. Nē. Pa vienai vai visas reizēm? Kā tu pats te šai viss pats? Visiem? Vien. Divi, trīs. Protofok. Tas padarīs jūs alam daudz zināk. Labi, tas bija tā kā, lai reklāmas pitch rītīgi labi. Labāk nekā mūsē reklāmas pitch. Jā, jā, stabili. Man liekas, ka jāzina, kā jādara, ka tu virpuli iegriezi, tad var griezt uz pieliešu, pēc tam citādi, ka nebūs kur tam virpuli. Nebūs kur jāgriezt, jā. Vari griezt. Jo zini, kanalizācijā kā ūdens traktā pasauli griezās, ka es parādīju piemēru un tad tālāk, ka sāku griezt, vienkārši to pēdlā, tā lai viss sāk uztēties. Jā, un tad iet uz tim, lai vienkārši tas šaurāk paliks, redzi? Jā. Un tad beigās izgriež tas virpuls un tu viss jau sārā, nekārši tādā tukšumā. Jā. Es ļoti atbildīgi darbu. Jā, ļoti uzmanīgi. Bet beigās ir tā ritīga tādā šunkā, jā. Es jau varu iet uz to? Jā, protams. Bet bez baigām Excel, lai nepāriet pār. Kā saka, čūjis, ņuks un poģi vajadzīs. Oi, viss sačkrēj. Man atrāk? Būs labi, vēl nav vēl cārā tagad. Kāds laiks? Cirkulācijas laiks. Nodezinfekcēsim sukumai. Dezinfekcija, labs vārds. Tā jums kuriem? Ok. Vienīgais brīdīs. Ok. Jā. Atlaicam vēl trējā. Saka, nedaudz fermentējot gaisu, lai iet tiešām. Ok. Nāk gals. Tā ir Black Mamba. Šeit nāvot, jā. Ok. Laisam vaļā. Un tagad ieslēdz dres, lai kārtīgi notas jaunas. Tas vēl kas? Laisam cīvēt. Laiksim sēdēt tur. Es arī nesmēju, tā kā, kur reakšanas notiekas gan tur, gan šeit laikam. Viss ir reakšanas, jā. Duris ciet, jo temperatūra nevar līdz tā arī. Un? Tātad viņš vajag jau. Ir pats mazāk vajag. Jā. Samazinās. Jūs ieskatīsieties, jā. Es redzētu, tā, mums vajag dabūt, lai šeit ir 20 grādi. Mhm. Ok. 18-20 grādi, un tad mēs... Pēc kura, pēc ārējā vēkšē? Te ir tieši tikti šeit iziet alus ārā, tā kā, un temperatūra. Pēc šitā? Pēc melnā. Apsvēl. Pēc šitie ir Fahrenheit, un šitā Celsija. Mhm.
Bišķi savādāk uzpērkt, kā mums bija ne? Drosiņi savādāk, jā, jā. Nu, ideja jau tāpat, ka mēroks ir daudz lielāks. Tad kaut ko ir jāsāk. Jā? Kaut ko ir jāsāk. Maloju, tu mani sauci, bet tu esi tas Maloju draugs. Tev bija tā bilde ar Maloju? Dē, es varu dabūt bildi ar tevi, jo tev bija bilde ar Maloju. Mēs varam video, mēs skatījām to. Tagad tu esi. Okei, okay, tā kā. Jo, viņam ir bilde ar Maloju. Es īsti arī tur bija, bet tie slavinie Maloju fotu. Mēs tur Maloju. Nu, arī patīk šeit ir vēsts, bet tā kā es skatos mūsu bērniņa mājām, un man patīk. Tā kā tur dzīvo mūsu bērniņš. Tajā nevis nevis tajā, bet šajā tajā. Da baby. Vēlāk. Da baby tur dzīvo, bet mūsu da baby. Mūsu da baby. Te. Te. Numurs 6. Sestajā poņģetā. Šeit top aliņš, kur varēs nodegustēt. Varēs. Visi varēs, bet jā. Sestajā poņģetā. Viņš dzīvo. 80 G vietas. Tagad šī gada ir jau? No, no, lai cēl. Ok. No, no, vēl divi. Gau. No, tas viens grams. Ir viss, viss, viss. Dan. Ok, skāpjam augšā. Cēl šā mazo lūciņu vai cēl? Nā, viss, kā viņa bīdās? Nā. Ok, jo kā ir šis tā? Ok, thank you, uzmanīgi. Vienkārši visu gāzi uzreiz iekšēju. Ok, dan. Nē, tu īstenībā nekā gāzi iekšēju, viņš saputojies. Pēc ir cieti, ešu to te? Jā, jā. Jā. Pēc ir vēl. Ok. Šis ir tik vajag. Jānos pēc stop. Stop. O, gatavojies. Gaidu. Tā ir uztraukums. Pagaidi, man ir jānospēst. Jā, tad uzsprāks. Jā, tad jāspēst būs. Tad jāspēst būs, jā. Kurš? Stop. Stop. Divi. Vēl nē, vēl nē. Divi. Viens. Stop. Viss. Ok. Jau zinu, kas man tagad ir. Sprādziens būs tagad. Ok, jāpagaršo, kas tu ir. Kas tu sanāc? Krāsa man patīk. Krāsa visās labi īstenībā. Patīk, ka viņš tumšs. Man patīk krāsa. Ko tu domā par krāsa? Fantastiski. Nu, nevar. Protams, ka nē. Smažu reku grāmatu. Tāpēc tur laboratorijumā. Kur koši jau gan? Grāmatu? Es redzu, ka ir progress. Kas ir? Ir progress, paliek tīrāks ar evo. Jā. Su. Kas? Kuilis, nu? Atfilmējies, vai? Jā. Tātad esam pabeiguši visus darbiņus. Tas būs ļoti entuziastisks. Visi čaki pastrādājuši, mēs atskaitā, vai ne? Bet es gribēju prasīt, kā mums šodien sanāca? Nu, tieši mums, bet vispār kā viņš sanāca, jūsuprāt, un vai viss ritēja gludi, un vai viņš būs ritīgi labais, labākais Latvijā, vai tā būs, vai nebūs kāds Latvijā? Nu, mēs jau redzējām, pēc recepts viss sanāca kā plānots, viss sākuma blīvums alumi ir izcils, krāsa arī ir tāda, kā mēs spēlējām. Un principā gaidām rezultātu. Visdrīzāk aliņš būs saldeni, viegls ar karamelīgu un nedaudz arī apīnu garšiņu. Tā kā būs ļoti, ļoti dzerams un patīkams rezultāts, manuprāt. Man prieks to visu dzirdēt, Daini. Čaļa vispār jau bija piešāvuši roku, jau jā. Savu garāžu brūvēšanu. Jā, jā. Varēja redzēt, ka bija kaut ko mēs zinājām. Izmazgāt spaini mēs mācējām. Jā, jā. Tīrīt tenus. Jū. Darbs ar šļaukām ar nav svešu. Labs un zēns arī. Labs tot arī, jā. Kā tu vērtē savu darbu šodien? 11 no 10. Es labi, jā. Ok, mēs vēl atgriezīsimies šeit. Jā, jo mums būs dažas nepabeigtas lietas, bet es gribu pateikt lielu paldies jums. Jā, milzīgi paldies, jā. Es gan stāvu vienīgais ar glāzi, ķipriņas pasti. Bet nekas nav beidzies, viss vēl turpinās, un mums ir vēl priekšā daži pārsteigumi, bet par to drīzumā uzzināsiet. Kaut kur, jā. Nu, visi linki ir aprakstā uz visām bāriem un visām vietām, kur iegādāties šos aliņus vispār. Un, jā. Kā, jā, sīkāka informācija, bet mūsu aliņi būs kaut kad vēlāk, vai ne? Jā. Ok, vēl viena svarīga lieta, vai ne? Jā, ļoti svarīga lieta. Tā kā mēs esam uzbrūvējuši mūsu aliņu. Jā. Mums būs arī alas atklāšana. Jā. Kas notiks 19. augustā. 19. jā. 10. vakarā, bārā Kaķis maisā. Jā. Kaut kur mēs... apakšā gan būs rakstīts jā, arī. Jā, tur mēs gaidām jūs visus. Arī Sandis ir. Jā. Mūsu aliņš, kuru jūs tik ļoti gribat nogaršot. Asap Roki, Kaņie Vess,
striptīzes devētājs. Viss, ko vēlaties, tā kā 19. augusts, pulkstens ikos? 10. vakarā. 10. vakarā, jā. Kas būs arī Facebook events linka apakšā, nu, kad viss būs, vienkārši būs traki, nu, būs traki. Un tur nebūs nekāda bezalkoholiska, tur būs alkoholisks. Tur būs rektu pusaliņš, tas viss, ko jums vajag. Tā kā tā. Un tāds maziņš noslēpums būs arī Shakira beigās. Jep. Bet mēs neko neteicām. Tiekamies tur. Davai.